Ir sācies skolēnu vasaras brīvlaiks, kad bērniem daudz brīva laika un vēlme gūt jaunus piedzīvojumus, lai izvairītos no ārkārtas situācijām, lai zinātu, kā rīkoties neparedzētos apstākļos, Kalsnavas pamatskolas kolektīvs sadarbībā ar novada pašvaldības kārtībnieku Alenu Dzeni jau 5. gadu rīko drošības dienas, kuru gaitā policijas glābšanas dienestu pārstāvji māca bērniem prasmes, kas var noderēt. Katru gadu ir tā, kad sākumā ir tā kā teorētiskā daļa, kad atbrauc nepilngadīgo lietu inspektori no Madonas un pastāsta teorētisko pusīti, kā tur rīkoties situācijās dažādās, bet tā kā ir bērni, kam ir gan vizuālā atmiņa un uztvere, gan arī tā praktiskā, tad mēs cenšamies to lietu arī praktiski parādīt. Skolas ideju bērnus apmācīt ne tikai teorētiskās nodarbībās sēžot skolas solā, bet arī veicot praktiskus uzdevumus atzinīgi vērtē arī vecāki. Kaut uzskata, ka galvenais tomēr drošības lietas ir pārunāt mājās. Es gāju līdz trasē un skatījos, kas tiek darīts, un tiešām tur tiek tādas jautātas tieši lietas par drošību. Kas bērnam it kā vasarā nebūtu jādara, un kas būtu jādara, ja notiek ar viņu tāda kāda ķibele, kāda problēma. Kur zvanīt, kur griezties? Trases kopējais garums varētu būt kādi 2 km apmēram. Kopā ir 12 kontrolpunkti. Pirmais, jā, redz, ko ir iekšējās kārtības notiekumi skolā, ir nākamais ir jāatpazīst kukaiņi, kaut kādi. Bites, kas kāpēc šāds uzdevums? Tieši tāpēc, ka ir vasara priekšā. Kā lai viņi atpazīst kukaiņus, kas ir kaut kāds iekožs vai ko darīt, kaut ko tādu, lai viņi atpazīst, lai nav tā, ka kaut ko ir. Es tā domāju. Šajā īstenībā šogad nevis es esmu teicis, ka kādi būs kontrolpunkti, kā ir parasti bijis, bet es esmu ļāvis skolotājiem pašiem izpausties, lai viņi kā no pedagoģijas viedokļa, lai kas viņiem liekas svarīgi pirms vasaras, ko bērniem vajadzētu zināt par drošību? Drošības dienu organizatori atzīst, ka mazie kalsnavieši izrāda lielu interesi par drošības dienu aktivitātēm un aizrautīgi pilda veicamos uzdevumus. Viņiem patīk tas, ka var sacensties savā starpā, ka uzzināt kaut ko jaunu. Un tad šogad arī kontrolpunktos, kur stāv skolotāji, ugundzēsēji, policisti, mediķi, bērni nāk, kaut ko darbojās, un tad tie kontrolpunktu vadītāji, ja viņš ir izdarījis kaut ko nepareizi, arī pamāca, kā pareizi vajadzēja darīt. Ir bieži kādreiz dzīvē tāda situācija, kad tu esi atcerējies, ko tu šeit esi iemācījies, un tas ir noderējis? Jā. Nu, pastāsti, kāda tā bija situācija? Un tā, ka mēs bijām mežā, un mans brālēns ieraudzīja kaut to indīgo vienaugu, viņš gribēja noraut, bet es teicu, ka nedrīkst, jo tas ir indīgo, tas vēl, kā viņi tur sauc. Neatceros vairs. Bet tu atcerējies, ka tas ir indīgs augs, un to tu biji iemācījies šajās drošības dienās, tā bija? Tā bija. Man patika šaut pa baloniem, vēl man patika ar tiem speciālajiem tērpiem iet pīļu gājienā. Ko tas nozīmēja? Nu tā kā tūpus jāiet, nevar celties kājās. Noslēdzoties mācību gadam, Kalsnavas bērnu vecāki var justies daudz drošāki par savām atvasēm. Praktiskās nodarbības rada iemaņas, ko mazie brīvdienu baudītāji spēs labāk pielietot arī ikdienā.